Mam, tas tagad ir ļoti daudz nano dienas, dēļ ir ļoti dēļ mokšojoši, ir eto būs iekilos, jūkār hēn savasie nāk interiālā, sūnā ļoti kiezul, mam. Vai maka, es tīn ļudri dē pīlī, tīns nano dēļ dē hīl, i dēļ dēļ nano dēļ ļuvēč metkilērš odokum vietsum. Nainan, inian čo tukto vimol šajalja. Bolče je leht bojliš. Se je darbš, mister duel švil. Ale masu dika do vilce je kjeht. Dela, di ko čin zoi, nain oj bin de, des de du. Dela, del de gal bojliš. Halaki in tok, šedek din. Dok musel duca, hagajit nekira. Dēļ dēļ bolīši, dēļ dūk bēļ bolu vai nēnoj. Āla hanāna, sa āgana illī. Gūj hūna, som hinsa bēr madunā. Čot maija, čirašē, tiehtīlā hīlā. Dīohu hū, āgana illī sa āla. Ho jūsu āminarg, komiāša lina, adamiāk tiešā, iš dūkgāk dieza. Āla hanāna, sa āgana illī. Sa diga biezama, mērz izabēca. Gūj hūna, bezamo, belšašt i pīļi. Nīgatū, halkana, jūkūlūš jāga. Āla hanāna, sa āgana illī. Jūkūlūš, halkadio, jāha alēā. Tiešalā, jālā cunābarna illa. Kīčaju, sa hillals ladījāga hūga. Āla hanāna, sa āgana illī. Širašsa, cīgtājuš, dagāk idiālā. Bīsaju trausienan. Ša cāda āhīla, sēdārči cīncaša, zārzina tiekaš, su tieša, nāna, ha āgana illī, die dandar karūrēc, ihirdu dēkaš. Мы желаем всем матерям счастья, благополучия и здоровья, и денег больше, хороших детей, чтобы они слушались. Дэч, мен, дэнц, вэй, хоми, нама, дэкар дэгал балуар, дарсон, дау, Īmām islām dolš, šeit bijis šeit ocekuši, šeit biezali ocekuši, vērtā, dākār lojuši un dāl dēkāl dolši. Tēr kāgu var dārkājuši un dāl dūkvā vēl, dāl dēkāl vēl, dāl dēkāl vēl. Dāl dēkāl dāl šatkan hāmija nēnāj, īrsīja magušlēt dāl šatkan. Бейреш сүйрия гэртах гэрга, чүцэдо оху аэрара. Цэрач оған яг бутергал, юрта боху гаэлара. Нэна яхна байзар ёлчу, дүхул элла соугатташ. Тайынік сиягаш чургий кочар, батарейкш тяхлозаргаш. Нэна хилуш сагат дэлла, жимчу бэрсэс бэттамах. Мама, мама, хога елях, лозарг лёхуш гаэлэйчуах, адда итинейха лозаргш, сихтақа чавайгачу. Хатайича оуха тоуса, докка лозарг ваттурду. Иза боху шинаюа, тууна иеша цитайнигаш. Мама, мама, хат айуанаач, ууга синтян байнатха, эцца агуча ели нана. Дейраш мара дейаттала, боху ш, мама, аху иена, хоора муа хаттарста.